Postošā vētra, kas daudz viet iznīcinājusi mežaudzes un labības laukus, nav saudzējusi arī mājas. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Māris Sprinčuks intervijā Rīta Panorāmā izteica aplēsi, ka vētra varētu būt radījusi ap 11 miljoniem eiro lielus zaudējumus. Kā iedzīvotājiem pieteikties kompensācijām? To skaidro Artūrs Oļševskis. Iedzīvotājiem nav jāiet stingri birokrātisks ceļš, lai pieteiktos kompensācijai par vētras nodarītajiem zaudējumiem. Pietiek ar brīvā formā rakstītiem iesniegumiem par atbalsta piešķiršanu, kurus var iesniegt gan elektroniski, gan klātienē. Madonas novads vētrā nav stipri cietis, un turpat laban saņemti 14 iesniegumi. Lai mēs saprastu patiešām, kā ir tas noticis, mums ir jāiet arī apsekot, jāpievieno bildes, jo to nosaka arī mūsu saistošajiem noteikumos, kad ir jāizvērtē tā situācija un jāredz. Lai ziņotu par kompensējumiem zaudējumiem, nav obligāti jādodas uz novada domi. Sazināties var arī ar sociālā dienesta darbiniekiem, pagasta pārvaldēs un apvienībās Madonas novadā, klientu apkalpošanu centros un bibliotēkās Dobeles novadā. Dobeles novada iedzīvotājiem izveidot arī elektroniska pieteikšanās anketa, ko var atrast domes mājaslapā. Pieteikšanās aktivitāte uz šo brīdi bija apkopoti ap 400 pieteikumi, bet jāsaprot to, ka atsevišķās vietās ne visi pieteikumi ir ievadīti, jo pirmajās dienās mēs pieņēmām šos iesniegumus, bet pagasta pārvaldēs nebija elektrības, nebija interneta, un ne viss ir ievadīts, ne viss ir atvests, un tā kā turpinām apkopot, jā. Mājokļi mums ir cietuši apmēram 1600, mājas varētu būt 500-600, Mēs reitinām, kad šie pāris miljoni šajā pabalsta aizies. Jā. Gadījumos, kad postījumi bijuši īpaši lieli, kompensāciju apjoma 90% seks valsts un 10 atlikušos pašvaldība. Pārējās pašvaldībās proporcija paliks 50% valsts, 50% pašvaldība, saka Gorskis. Dobelē jau šodien cilvēki sāka saņemt pirmās kompensācijas jumta atjaunošanai. Artūrs Oļševskis, Latvijas televīzija.